Otra lieta, kas saistās ar valsts budžetu. Tad, izstrādājot valsts budžetu, lai saskaņotu koalīcijas partneru viedokli, tika izveidota koalīcijas darba grupa, kurā tika deleģēti pārstāvi no visām koalīciju veidojošām partijām, frakcijām, arī tur ministri piedalījās. Un tika diskutēts nu, visi diskutablie jautājumi. Protams, bija domu dažādības un vajadzības bija daudz lielākas nekā tās iespējas. Un tās iespējas tika regulētas ar vienu rādītāju, ka budžeta deficīts nedrīkst pārsniegt 1% no iekšzemes koprodukta. Tas ir tā teikt, robeža šķirtne. Nu, un tad līdz ar to, ja ekonomika attīstās lēnāk, līdz ar to naudas ir mazāk, un ātrāk naudas ir vairāk. Līdz ar to tā Latvijas finansu politika ir nu, tik vienkāršota, tā kā sagatavošanas grupiņā sešgadīgiem bērniem. Lūk, nu, un tur tika izdiskutēts un tika pateikts, ka naudas pietiek tikai tātad aizsardzībai, pietiek iešlietām, nepietiek izglītībai, tikpat kā nemaz, nu, es runāju pielikt klāt, un arī veselības aizsardzībai, jo naudas nav. Nu, ko mēs uzzinām vakar, izrādās, ka nauda ir, ka valsts kasē ir spējīga aizdot Air Baltica 80 miljonus eiro, 80 miljonus eiro, bet tas ir automātiski izdevumu daļā valsts budžetā. Un Air Balticam nauda ir, bet veselībai nauda nav. Un izglītībai nauda nav. Nē, nu iespējams, ka tur ir jāaizdoti, bet tikai, nu kas, labi, nu nogāzās, diemžēl, tā Krievijas lidmašīna tur Sinajā. Nu, bet tas nebija Air Baltica kompānija, kas tur nokrita, un kuriem pēkšņi kaut kāda problēma radās. Tas taču ir zināms. Šodien kļūst zināms, ka viņiem pašu kapitāls ir negatīvs mīnus 75 miljoni eiro. Nu, bet tas taču neizveidojās vienā dienā vai divās dienās un virs Sinajā tūkstneša vai virs Sahāras. Tas taču veidojas ilgu laiku. Tagad aizdos 80 miljonus komercijas sabiedrība. Nu, komercijas sabiedrībai risinot savas finansu problēmas ir divi ceļi. Pirmais – izlaist jaunās akcijas, jaunu dalībnieku, tad jūs izlaižat akcijas, nezinu, jums vajag 100 miljonu, tad jūs izlaižat pa 100 miljoniem un aicinat vai nu vienā paketē, vai kaut kādās sadalītās paketēs, vai jums biržā to darat, vai kaut kā savādāk, un piesaistat naudu. Jums izlaižat akcijas, jūs akcijas kompānijas nopērk, kompānijas saņem naudu, un tad viņi ar to naudu rīkoties. Tagad kaut kāds vāciets no, protams, no Panāmas, es domāju, ka nekur tālāk par Rīgas brīvības ielu viņš nedzīvo. Tas Panāmas vāciets ar krievu telefonu. Tur pat jau Rīgā vien dzīvo. Ar atpūtas bāzi kaut kur pie jūras. Un tas ir sot finanses investors. Ko tad dot finanses investors? Neko viņš nedod. Jo, ja pašu kapitāls mīnus 75, tad to naudu jau kā? Viņi jau to nevar atdot. Nu, kur viņi ņems naudu? Viņi to nevar atdot. Līdz ar to, nu, tad vajadzīgs ir investors, kas pērk akcijas, kas un par tām akcijām maksā kompānija. Nu, ja valstī jāizdot 85, un es sapratu, tiem privātiem, tad tur bija 20, tad 32, tad 52. Nu, es ņemu to vidējo, ja? Es nezinu, kāds precīzi tas cipars ir. Nu, tad iznāks 112 miljoni eiro. Nu, tas nozīmē, ka jāizlaiž akcijas par 112 miljoniem eiro. Nu. Ja? Nu, jo, protams, viņu tā nominālā vērtība būtu. Un tā piecinojums kāds būtu, nu, tad jau redzēs, cik kāds, kurš maksā. Nu, kaut kāds, nu, pie tam tas ir otro reizi, 2011. Gadā bija tas pats, tur arī pēkšņi vajadzēja 100 miljonus
Arī iedeva naudas nebija, bet tam atkal bija. Protams, mums visiem ir ērti, ka Air Baltica ir labi savienojami, ja? Nu, viņi tur normālas pusdienas, starp citu, pasniedz salīdzinot ar daudzām citām avio kompānijām. Nu, man ļoti nepatīk tie bombardieri, protams, tur lidot, viņi lēnāk lido, viņiem ir vibrācija, tur neko nevar lasīt, ja? Nu, tad ir kukurūzņiki, ja? Un, man liekas, ka kukurūzņiks arī bija kaut kāds mīkstāks mazliet. Nu, tā kā neko nesaprotu, tik tiešām nesaprotu. Un tad, jā. Kā vērtēt to, ka saistībā ar to Air Baltica strateģisko uzraudzību strauji ir tika pieprasījusi satiksmes ministra demisiju? Par ko? Strauji pieprasījusi satiksmes ministra demisiju saistībā ar Air Baltica strateģisko uzraudzību. Jo tāda ziņa ir? Jā. Tikko parādījusies. Neko es nevaru komentēt. Nu, ja pašs kapitāls mīnus 75, nu, tas, protams, tā problēma ir laicīgi jārisina. Jā. Bet, ja tur ir pieprasīta ministra Matīsa kunga demisija, tad es zinu, ka vienotībā bija ļoti liela opozīcija viņam, jo viņš nepildīja tur atsevišķu vienotības partijas sponsoru prasības. Un arī šai gadījumā, tur, kur jūs redzat Prudentija, tā vienotības, vienādības zīme, tur ir vienotība. Ir tam ne visa vienotība, bet nu, tur savs spārns. Nu, tur ir, nu, varat teikt, biznesa varat teikt, štelles varat teikt, korupcija, kāds jums tur vārds labāk patīk? Man labāk patīk štelles. Lūk. Bet es neesmu rakstījis, tur jau motivācija jābūt, jā, par uzraudzību. Tur jau ir valsts kapitāla daļa turētāja, kas par to atbild. Jā, tā kā. Bet, nu, nu tā, tā kā es vispār brīnos, man grūti komentēt. Tā. Jo tas, ka kompānija veidojas finansu pārrāvumu, tas jau nekas milzīgi tāds nav. Tas daudzām tā veidojas. Un avio kompānijām jau daudzām ir problēma. Kaut gan tagad avio kompānijai lētas degvielas ir atšķirībā, piemēram, nu, pirms 4 gadiem. Ja? Nu, lēta degviela līdz ar to izmaksas ir daudz mazākas. Nu, nevajadzētu būt. Bet es pārāk maz zinu par to. Es pats neko nezinu par to. Air Baltica, es tikai šorīt no rīta vingroju un klausījos par vienu kanālu, otru kanālu. Nu, tikai Latvijas kanālu. Pārējie neviens neko neraida ārzemēs. Līdz ar to jāpārtiek no tā, ko tur atgremo. Un atgremot var tikai to, ko pasaka tur daži cilvēki, kas iznāk pēc slēgtās valdības sēdes. Jā. Nu tā. Ak, tā viņa pieprasīs demisiju, jā? Ja? Jā, nu, es domāju, ka tad tur nav tālu līdz valdības demisijai. Jo šobrīd jau atbildīgs ir par kapitāla sabiedrībām pārisvaru koordinācijas centrs, kurš izzēm premjeras straujums pēc likuma. Ja jau mēs tā skatāmies. No 1. janvāra.